ienes īstu skandināvu dizainu savās mājās, iekārtot to gaumīgi un ērti tikai ar gudras mēbeles. Mūsu mēbeļu salonā Gudras mēbeles ir plaša ekspozīcija ar mūsu piedāvātajām mīkstajām mēbelēm, dīvāniem, stūra dīvāniem un gultām. Mūsu darbinieki ir augsti kvalificēti speciālisti ar lielu darbu pieredzi mēbeļu nozarē. Piedāvāsim labāko risinājumu jūsu interjeram. Izvēlies Gudras mēbeles un ienes īstu skandināvu dizainu jūsu mājās.